Sveiki! Tikko atceros, ka es jums nemaz neesmu paziņojis, ka es esmu saņēmis pavēsti par ierašanos tiesā. Latvijas Republikas Rīgas pilsētas centra rajona tiesa aicina jūs ierasties 2010. gada 29. novembrī 2013. uz tiesas sēdi Rīgā, Aprens ielā 3, tiesa zāle numur 12, kā persona, kas tiek saukt pie administratīvās atbildības. Administratīvo pārkāpumu kodeksa panti, pēc kuriem jūs esat saukt pie atbildības. APK 174, domzīme 5. Sameklējam, kas tas ir. Google, likumi LV 174, 5. Redz, kur ir. 174, superskriptā 5. pants. Publiski aicinājumi izdarīt likuma pārkāpumus par sapulces, gājienu vai piketa, kā arī publiska izklaides vai svētku pasākuma laikā publiski izteikt aicinājumu izdarīt likuma pārkāpumu. Svētku pasākuma laikā publiski izteikt aicinājumu. Pirmkārt, tā nebija svētku diena. Otrkārt, mēs nevienu neaicinājām pārkāpt likumu. Mēs nevienam neteicam, vai jau davai ejam pārkāpjam likumu. Uzliek naudas sodu līdz 250 latiem. Par tādām pašām darbībām, ja tās izdarīts atkārtot gadu laikā, 500 lati. Nu vot, pirmdien jāiet ir uz tiesu, pusē divos. Tas nozīmē, ka es kavēšu angļu valodu. Bet ja jūs nezināt, par ko īsti runa, tad redz, kur šeit ir video, jūs varat uzklikšķināt virsū un varēsiet noskatīties, iegūt nelielu ieskatu par tās dienas notikumiem. Un tā kā pirmdien šī lieta beigsies pavisam, jo gintam tiesa jau ir bijusi, es ceru, ka man būs tāds pats spriedums. Rīzumā es arī samontējušu video, kur jūs varēsiet noskatīties visus tās dienas notikumus ar visiem arestiem un visām tām lietām.